Arī Latvijā vairākās publiskā sektora iestādēs darbinieku telefonos nedrīkstēs lejuplādēt lietotni TikTok. Šādu lēmumu jau pieņēmušas ASV un vairākas Eiropas valstis, kur valsts pārvaldē aizliegts darba vajadzībām piešķirtajā tālrunī instalēt Ķīnā bāzēto lietotni. Līdzīgi lēmus arī Eiropas komisija. Un šodien par TikTok aizliegumu paziņoja arī Latvijas ārlietu ministrija. Turpin Dāvids Frēdenfelds. Drošības apsvērumu dēļ esmu dzēsis savu TikTok kontu, un ārlietu ministrijā aizliegts izmantot šo aplikāciju viedierīcēs, kurās instalēta ministrijas e-pasti. Tā šodien paziņo ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Cert.lv vadītājs vietnieks norāda, ka paķe nav pierādījumi tam, ka lietotne spiego, nav iemeslu, lai uz valsts iestāžu piešķirtiem telefoniem vispār būtu lietotnes, kas nav saistītas ar darba pienākumu izpildi. Tā labā prakse būtu tāda, ka mēs apskatām mobilās ierīces arī kā IKT infrastruktūras sastāvdaļa, un uz to ir jātiecās drošības politikai. Tas ir līdzīgi, kā kādu laiku atpakaļ tika diskutēts un pētīts, vai Krievijā ar Krievijas izcelsmi saistīti antivīrus produkti ir pieņemami valsts pārvaldē. Ārlietu ministrijā norāda, ka aizliegums izmantot TikTok lietotni ir preventīvs. To ieteica darīt ministrijas iekšējais drošības dienests. TikTok mobilās lietotnes veiksmes pamatā ir augstā precizitāte, ar kādu tie ir izanalizējuši lietotāju un prasmu uzminēt, ko viņš vēlas redzēt. Un līdz ar to bažas pastāv, ka šādas lietotāju analīzes iespējas var tikt izmantotas ne tikai kā izklaide, bet arī, lai sasniegtu nedraudzīgus mērķus, ja tiek metodiski savākti dati par diplomātisko dienestu. Šodien arī Labklājības ministrija paziņoja par plāniem aizliegt lietotni darba ierīcēs. Cert.lv vadītājs vietnieks uzsver, ka lietotni pagaidām te nevienā valstī nav aizliegta sabiedrībai, bet valsts iestādēm tas ir nevajadzīgs drošības risks. Vai mēs pieļaujam, ka viņi tiek sūtīta potenciāli tātad uzņēmumam, kura dati varētu būt pieejami Ķīnas valdībai, ja tāda nepieciešamība viņiem rastos. Īpaši, ja tās ir tātad darbiniekiem iegādātas no valsts budžeta un ir valsts iestādes valdījumā. Un viņai jābūt ir no ar drošības politiku un tās kontroli aprīkotai. Tas nozīmē, ka ne tikai TikTok lietotnei tur nevajadzētu būt, bet nekādai citai lietotnei. Bet Cert.lv pagaidām neaicinās valsts iestādes darbiniekiem dzēst tieši šo lietotni. Vaig vai nevaig un kam jāizvērtē pašām iestādēm. Tajā pašā laikā norādot, ka jau pašlaik ministru kabineta noteikumos atrunāts, ka nedrīkst lejuplādēt aplikācijas, kas nav saistītas ar darbu. Un par šādas politikas īstenošanu būtu jāpārliecinās ikvienai valsts iestādē. Dāvids Frenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.